Latvija. Tas ir skrejceļš. Skrejceļš, no kura paceļas idejas un dodas pasaules vējos. Un tā tas bijis jau no sākta gala. Dažādi laiki mūs ir norūdījuši un likuši izkopt spēju izmēģināt, eksperimentēt un visbeidzot ieraudzīt vērtīgo kā vienkāršajā, tā sarežģītajā. Vai tas būtu sniegs un ledus, kas nes pretī spožām uzvarām? Vai vismodernākās militārās sakaru tehnoloģijas, kas gādājot par drošību saslēdzas ar visu pasauli? Latvijas cilvēki ieliek sirdi, izdomu un jaudu katrā stīgā, kurai pieskaras. Mūsu dabā ir būt dabā. Būt daļai savas zemes un reizē pieņemt šodienas un rītdienas izaicinājumus globālā mērogā un pārsteigt ar savām prasmēm un apņēmību. Kur dzimst mūsu spēks? Tas dzimst savienojot vidē draudzīgo ar vajadzīgo, tradicionālo ar nākotnes tehnoloģijām, meistarus ar vizionāriem, balsis ar deju soļiem un smagu darbu ar saldiem darba augļiem. Mēs esam tepat starp mežiem, upēm, pļavām un jūru, noskaņoti celties augšup pretī nākamajiem sasniegumiem. Latvija. Tā ir radošo izmēģinājumu platforma, pasauļu savienotāja, kas vienmēr gatava jauniem izaicinājumiem. Nenogurdināmi ceļā, vienoti misijā. Mission Latvija.